piemērs ir teiksim, es, kurš dzīvo Engules novadā, daudz iestādes vēl joprojām ir no Tukuma, kas ir pilnīgi cits novads. Tajā pašā laikā es dzīvoju Zemgales vēlēšanu apgabalā, bet Kurzemes plānošanas reģionā. Tas ir pilnīgs absolūts ķīsels. Vajadzētu lielajai Rīgai būt pretī lielām stiprām reģionu pilsētām. Ventspilī, Liepājai, Jēkabpilī, Jelgavai, Valmierai, Gulbenē, Daugavpilī, Rēzeknē. Un tad tas vairāk izlīdzinātos pa visu Latvijas, teiksim, teritoriju. Tad reģioni nebūtu tik teiksim, nu, nebūtu šī plaista. Kādas iespējas faktiski reģioniem pašiem risināt šos nodarbinātības jautājumus, kādas stimulu vietējām pašvaldībām viņu vadītājiem ir radīta, lai viņi būtu teiksim, spējīgi un ieinteresēti meklēt, teiksim, kāds jaunas investors un darba vietas. Un tas, ka jaunieši dodās, teiksim, prom, ka viņiem ir šī iespēja braukt uz Angliju, es domāju, ka tur lielā mērā pat labējā politiķi varbūt pateicīgi par to, ka tas kalpo kā tvaika nolaišanas mehānisms pretējā gadījumā šai sen Latvijā būtu nemieri, šai sen varbūt būtu atkārtojušies 1905. Gadu notikumi. Tas, ka nākamā gada laikā ir jādabūna Latvijā viena normāla attīstības banka, valstī jātais attīstības banka, kur apmēram ar 500 miljonu lātu jāpalīdz tieši ražojošiem uzņēmumiem attīstīt savas ražotnes. Vieniem 120 miljoniem lātu ir iespējams, tas viss ir rakstīts valdības valsts ekonomiskās attīstības programmā, ir iespējams palīdzēt infrastruktūras sakārtošanā tieši priekš ražošanas vajadzībām. Ir pilnīgi noteikti jāsāk reformēt nodokļi no tāda viedokļa, ka jāsamazina nodokļu sloks uz algām, lai cilvēki var vieglāk saņemt, lai darba devējs var vieglāk samaksāt algu, lai cilvēki var normāli strādāt. Ir jāreformē profesionāla tehniskā izglītība, tas šobrīd ir procesā. Kas jums ir liecis līdz šim sakārtot šīs katastrālās vērtības? Tā ir tieslietu ministra kompetence, vienotība ir tieslietu ministrija, Aigars Štakenbergs. Kas ir līdz šim to traucējis izdarīt? No gadu uz gadu šo sistēmu esam kārtojuši ar vienu uzlabojuši zemes dienas ļoti aktīvi izdarbojoties tā sistēmā. No gadu uz gadu plus ar vienu labāk mēs šīs kompetences vai šīs ministrijas pārvaldam salīdzinoši neilgu laiku. Iepratīm tam, kā tas ir bijis iepriekšējo politisko pārstāvu vadībā. Plus, jūs labi zināt, cik bieži pārreikina katastrālās vērtības. To nedara reizi mēnesī, to dara reizi gadā. Es atvainojos, es tamēr Zaķu kungs arī vienu sarkastisku piezīmi gribu atļauties, turpinot Tomēlu kungu uzsākt to. Jūs esat nu, kopš 8. Saimas. Jā. 8. Saimā bija tautsaimniecības, tur bija garais nosaukums, labi atveros, un reģionālās attīstības komisijas priekšsēdētājs. Tā kā praktiski jūs bijāt galvenais likumdevējs vai likumdevējs ierosinātājs tieši par arī reģionālo attīstību Latvijā. Tā gada pašvaldību lietu komisija, kas par tām lietām skatās un tā tieši konkrēti par šo, bet nu turpina kūzijā. Nē, par pašvaldību tiesībām nav runa par reģionālo politiku. Nē, es gribu pateikt, ka jums ir zināmā mērā jāuzņems arī ir šī atbildība par to līdzinējo reģionālo politiku, jo no 2002. Gadu jūs par to bijāt atbildīgs. Tagad mums gaida priekšā vēl 100, vismaz 100 miljonu konsultāciju. Ja notiks atkal lineāra griešana, cilvēki neatgriezīsies. Viņi nebrauks, viņi redz, ka joprojām no kaut kā būs jāatņem tā naudiņa nostāja. Viņam netiek domāts, kā iedot, lai radītu, bet lai atņemtu. Jo kaut kur jo naudas ir tik, cik viņas ir. Un es nezinu, šaubas jau rada par to, ka man viņas ir trīs dēli rādījums. Nu, tā kā, un saņemot normālu saugas tur salīdzinoši, ja nebūs tā, es saku, drošības sajūta. Bet kas ir vajadzīgs, lai šeit jūsu dēli gribētu strādāt? Lai drošība, lai viņš zinātu, kad es atbraukšu, es varēšu nopelnīt, es varēšu mācīt. Nu, 1000 platu kredītu man vairs nedod vairāk, tu kad, nu, piemēram, lopiņas iegādā. Par to aizdzētu kredītus, lai varētu vieglāk dabūt, lai varētu paplašināt saimniecību. Lai panāktu ekonomisko attīstību, šeit ir vajadzīgs darba vietas. Lai šeit būtu rastos darba vietas, nepieciešami nevien tie uzņēmumi, bet uzņēmumiem arī šie ceļi, pa ko saražot to produkciju, vai tā būtu lauksaimniecības vai kāda cita nogādāt citur. Zemgalē, manuprāt, lielākā problēma ir tā, ka mums Zemgale ir izstiepta, bet nav savienota ar saviem ceļiem. Šeit jau pilnīgi pareizi minēja, ka no Jēkabpils uz Jelgavu ceļš ved caur Rīgu, tā nav normāla situācija. Tātad ir nepieciešams šis ceļu tīkls, lai šeit varētu attīstīt uzņēmumu darbību. Tas, manuprāt, reģionāli. 20
20 gados tāds apjoms nav bijis, kāds ir šobrīd. Tas, kad struktūra fondu līdzekļi skatoties, protams, par to, kas notiksies 12. Gadā, 13. Gadā, mums ir jādala pāri daļa uz nākošajiem gadiem, tikai vienīgi tāpēc, lai mēs pirmām kārtām nepaceltu cenas briesmīgi augstu, tas, kas jau šobrīd notiekās. Otrām kārtām tiem cilvēkiem, kas strādā, kam ir darba vietas uz ceļu, būs nepieciešams šis darbs arī 12. 13. Gadā, un šie līdzekļi ir jāizlīdzi. Tos ceļus un Eiropas struktūra fonda naudu mēs apbūsim tālai. Un nedrīkstam mēs pārspīlēt un sataisīt par dārbu to, ko var taisīt normālos apjomos, normālā cenā. Pārvadātājiem. Tās izmaksas šobrīd jau ir izlīdzinātas. Tajās vairs nav problēmas. Lielākā problēma ir tā, ka mums ir kreisie pārvadātāji šobrīd. Tie, kas brauc ar nelegālu degvielu, tie, kas remontē autobusu nelegālos servisos, tie, kas mums nesa ēnu ekonomiku. Tāpēc nesamaksā, teiksim, par biļetēm, par to cilvēkiem nav drošības taisa autobusos, un tā ir lielākā problēma. Bet to mēs... Kur tā trīs vīriņi ar visai lielām ambīcijām mūsu valstī ir šeptējuši līdz šim. Un es domāju, ka nevienam nav īsti jākomentē, kas šeit trīs pa vīriņiem. Viens no vīriņiem bija satiksmes ministrs pavisam nesenos laikos un sakārtoja tās sabiedriskā transporta pārdājuma tās kārtības. Šobrīd mēs esam tik tālu nodzīvojuši, ka esam jau iepriekš jau arī saimā diskutējuši par to, ka šī kārtība ir pilnīgi nederīga. Ka viņi ir uztaisīti priekš trim vīriņiem, kuram vienam no viņiem ir pilnīga saistība ar vienu pilsētu, kas ir Ventspils. Otram no viņiem ar to oranžo slipsīti ir pilnīga saistība ar vienu pilsētu, kas ir Liepājas autobusu parks, ja, turpat viņš ir īpašnieks. Un trešam no viņiem ir vienkārši bijusi saistība, lai šo sistēmu ieviest dzīvē. Tas ir klaišs piemērs par to, kā trīs tādi necili vīriņi ar lielām ambīcijām spējuši šo te vienu tikai mazu nozari īstenībā sabojāt. Un uztaisīt tādu sistēmu, ko šodien ik viens saprot, ka dotēt tās vietas, kur ir rentabls pārvadājums, nav nepieciešams un vajadzīgs. Rajoniem, tad es piedalos divu rajonu tajās, tas ir pārvadājuma komisijās, gan aizkavotlē, gan Bauskā, kur mēs analizējām visus pārvadājumus par šiem sliktajiem ceļiem ar labajiem autobusiem. Un cik ir pasažieru plūsma liela un cik maksā tā biļetīte un kādā veidā, teiksim, Zemgales reģionā varētu novienādot pašizmaksu, ja, kas ir ļoti atšķirīgi, teiksim, starp pārvadātājiem. Un vecumnieki ir tādā situācijā, kad mēs esam nerentabli jebkuram pārvadātājiem. Mēs esam gala punkts, ja, un kam ir autobus no rīta piecos braucot uz vecumniekiem, atnāk tukšs, lai pirmo pasažieru vest uz Bausku. Ja. Nekad šeit nebūs rentabli reizi, bet vietējais uzņēmējs, lai iekļūtu šajā biznesā un šajā apritē, faktiski ir tāds tik smagas formalitātes, ja likums nemainīs, tad viņš nevar šajā biznesā iekļūt. Tā kā faktiski tā attīstība, arī ko Rigards saka, nu, ir nepieciešama decentralizācija, ir kurš jautājums. Piemēram, mums arī ir valsts īpašums, pieder izglītības ministrijai, Kaulainas prasumai vidusskolai, kura vairs nenodarbojas mācību saimniecību mūsdienās, bet ir fermas. Reāli ir uzņēmēji, kas ir gribējuši viņas apsaimnieko. Un mēs viņiem gājām palīgā. Un kā es domāju, cik ilgs laiks vajadzīgs bija, lai mēs pārņemtu no izglītības ministrijas valsts īpašumu, pašvaldības īpašumā, un tad ar uzņēmēju sadarbotos, kur attīstītu ražošanu. Ir nepieciešami 4 gadi. Pie šādas te birokratizācijas kāda mums ir, un centralizācijas kāda mūsu valstī. Tagad vai reģionālajai attīstībai. Pirmais un galvenais ir decentralizācija. Un, protams, vislabāk to darīt caur vēlētām reģionālām pašvaldībām, jo tad ir konkrēts, ievēlēts cilvēks, kas atbild par konkrētu attīstību konkrētā teritorijā. Tās arī patiesībā slēpjas šajā apstāklī, ka viņa 90. Gada otrajā pusē toreizējā prezidenta Lenarta Meri vadībā izdomāja šo straujo attīstības ceļu, tam par pamatu liekot visas valsts nu, teiksim, aktīvu pārēju uz internetu un uz šiem te e-pakalpojumiem, kur viņi ir tikuši daudz tālāk nekā Latvija. Un arī mūsu apvienības, Nacionālās apvienības programmā ir šis uzsvers uz šiem te elektroniskajiem pakalpojumiem,
neapšaubām, ka tas veicina ne tikai ērtības iedzīvotājiem uz vietas laukos, saziņā ar dažādām iestādēm, bankām tā tālāk, bet tas veicina arī uzņēmēju darbību uz vietas, jo tā ir infrastruktūras sastāvdaļa, kas ir ļoti nepieciešama arī, lai tiktu veicināts biznesu neapšaubām. Tā kā viennozīmīgi tas ir jāattīst. Jā, šo jautājumu es teiktu, ka pilnīgi visam jābūt internetā pieejamam. Interneta paudze ir jāattīstās un arī mums ir jāspēj radīt līdzīgu stāstu kā igauņiem Skype, ar kur mēs varētu lepoties visā pasaulē. Taču es skaidri apzinos to, ka man vecā mamma nekad nelietos internetu un skaidrs, ka viņai arī vajadzīga saziņa ar ārpasauli. Tāpēc es esmu par to, ka internetam viennozīmīgi jābūt pieejamam visiem sabiedrības locekļiem. Taču mēs nevaram aizmirst tos cilvēkus, kuri ir gados vecāki un kuri, nu, diemžēl nekad arī neapgūst to internetu vairs, un viņiem jābūt pieejami gan citu veidu informācijai, un jābūt iespēja arī ar to strādāt vistuvākajā vietā. Iestādes tādas izziņas vienas un tos pašas jautājumus, man katru reizi katrā iestādē jāsliet pa jauni, vai nevarētu to vienotu sistēmu izveidot, kad katra iestāde informācija jau dabū, uzreiz, ka man nav jāgriežas atsevišķi pie katras iestādes. Nu, es tādu sajūtu, ka valstī nav tā vienotā. Tad arī man mamma strādā pa skolotāju Vānas pamatskolā, es tiešām ļoti labi zinu to situāciju. Un tas, ko es gribu teikt, ka ja tiks aizvērts lauka skolas, tad arī lauka izmiršas. Un tāpēc es būšu viens no tiem, kurš aizstāvēs tiešām lauka skola eksistenci un to, ka tām ir jābūt. Cits jautājums, vai vienmēr tās būs pamatskolas līdz 9. klasē, vai tas būs gadījumi, kur būs līdz 7. klasē skolas. Bet viennozīmīgi lauka skolām ir jāpaliek un jāsaglabājas. Ja runājam par vidējo izglītību un profesionālo izglītību, tad es uzskatu to, ka profesionālās izglītības prestižs mūsu valstī ļoti, ļoti sagrauts. Un pēc savas pieredzes var teikt, ka man daudz vienoči, kas pabeidz vidusskolu un centās iestāties kādā privātā augstskolā, daudz labāk pēc tam ir atzinuši, ka būtu aizgājuši iegūt kādu arodu, un pēc tam ar šo arodu būtu tālāk jau dzīvē sev atraduši, nevis aizejot uz kādu privātu augstskolu. Bez mazliet pa naudu nopērkot šo diplomu, neiegūstot nekādu arodu un pēc tam paliekot tukšā darba tirgu. Tā kā mums ir jāceļ profesionālās izglītības prestižs, un es uzskatu, ka Latvijā profesionālā izglītība ir liela nākotne, tikai tad, ja mēs paši tam noticēsim, paši to slavēsim un paši teiksim, ka tas ir labi. Nevis teiksim, ka tā ir slikta izglītība, vai nav, vai tas ir frizieris, amatnieks vai atslēdznieks. Ko es to gribu teikt? Pirmkārt, ir jāremetē saturs un ir jāpanāk, lai tam bērnam māca daudz vairāk vajadzīgu lietu. Nevis tā kā šobrīd, kad 12 gadu garumā līdz 19, pat līdz 20 gadu vecumam ir atsevišķi gadījumi, ka bērns sēž skolas solā un turpina mācīties. Tas nav pareizi. Jārevidē saturs, jāsamazina ir pa vienu gadu mācīšanās. Iespējams, ka jārevidē arī nedaudz uz skolēnu brīvlaiku rēķina. Tas pilnīgi noteikti ir jāizdara. Lauku skolām obligāti ir jābūt, vienkārši obligāti. Igauņi to ir mācējuši atrisināt. Igauņi to ir atrisinājuši, piemēram, uz 40 bērnu skolu, viņiem ir stipri mazāk skolotāju nekā. Zinu konkrētu piemēru, Latvijā uz 40 bērniem 20 skolotāju, Igaunijā uz 40 bērniem 2 skolotāju. Bilingvēla izglītība ir jāsaglabājas, un pēdējais mums bija ar obligāto vidējo, jā, obligāto vidējo. Paldies, Sasiņas centrs. Mēs lēmam par kurmenes skolas sliekšanu, lai gan 3 gadu garumā mēs vienmēr deklarējām to. Tā, ka kamēr būs bērni, tikām būs skola, nu, ja tik tiešām to bērnu nav, tad šī skola bija jāslēdz, bet jādomā tiešām kādā veidā šo apdzīvoto vietu saglabāt. Divu gadu laikā vecumniekos ir 152 bērni mazāk. Nevar teikt, ka visi ir izbraukuši, daļa tik tiešām profesionālās skolās varbūt mācās citi izvēlās lielās, mums ir 4 vidusskolas, tad ir iespēja izvēlēties tās skolas, kurās var kvalitatīvāku izglītību nodrošināt. Ja skolā ir 20 bērni 9. klasēs, tad ir ļoti grūti, teiksim, nodrošināt ar attiecīgu mācību materiāliem, un nu, tas ir mērogs, neatbilst, jā, tiešām tas ir ļoti dārgi, un neiet runa par ēkas uzturēšanu un tādām lietām tos pašvaldības dara. Te pašā laikā, teiksim, pedagoga algas nevar tādā mazā skolā nodrošināt, jā, tad pašvaldībai jāpiemaksā tā daļa, ko valsts, it kā kas būtu valsts jāmaksā, jā, un tad šī sistēma nav ceko skolēnam, mazās lauka skolas līdzinājumā. Es vēl apēc. Kuras konkrētas domājāt, kurās valodās vēl būtu jāmācās skolās?
latviešu un krievu. Latviešu, un ko darīt citu tautību cilvēkiem, kādā valodā tiem mācīties? Par kādām jums tādām lielākām nozīmīgākām grupām vēl? Teiksim, te pats ir lietuvieši, grūzīni, nu visas tautības pārstāvēs ir Latvijas. Baltkrievi, Ukraiņi. Baltkrievi, Ukraiņi. Ukraiņi ir daudz. Vai vēlties? Ebreji arī. Lielākā daļā ebreju tautības iedzīvotāji dzimtā valoda Latvijā ir vai nu latviešu vai krievu. Tas pats attiec uz poļu tautības iedzīvotājiem. Arī man, es nāku no Jelgavas, kur ir salīdzinoši liela arī lietuviešu minoritāte. Cik man paziņo, kā lietuviešiem dzimtā valoda absolūti visiem mājās ir latviešu valoda. Nav dzimtās valodas lietuviešu, Latvijas lietuviešiem. Varbūt atsevišķās ģimenēs, jā. Kas attiec uz romiem, tad tajās apdzīvotās vietās, kur romi ir daudz, ir izveidotas romu klases, ir bijuši mums tādas lietas tukumā un citu. Tātad, ja ir šis pieprasījums, nu, tad valstī jānodrošina arī šis piedāvājums. Runa ir par dzimto valodu, nevis tautību. Bet ja jums dzimtā valoda?